Re! Viss ēters ir te! Seksuāla rakstura noziegumi pret bērniem internetā visā pasaulē tiek izdarīti arvien biežāk. 90% gadījumu pavedināšanā internetā, kad bērni svešniekiem sūtījuši savus kailfoto vai video, bijušas pakļautas meitenes no 9 līdz 12 gadu vecumam. Lai bērni nenonāktu seksuālo pavedinātāju varā, droši interneta speciālisti aicina pievērst uzmanību saturam un vietnēm, ko bērns ikdienā apmeklē. Un turpina Zanda Ozola Balode. Drošībā, mājās, internetā. Nekas slikts taču nevar notikt, vai ne? Vai esat pārliecināti, ka bērns istabā pie datora ir drošībā? Kampaņā par bīstamu draudzību internetā šo jautājumu bērnu tiesību aizsardzības speciālisti uzdod bērnu vecākiem. Seksuāla rakstura noziegumiem internetā ir augšupejoša tendence visā pasaulē un Latvija nav izņēmums. Apmēram puse no ziņojumiem šis saturs ir tāds, ko mēs redzam, ka bērns pats to ir radījis. Kameras priekšā, var redzēt tā vīdē aiz muguras, viņš ir mājās savā istabā, vanas istabā, un kameras priekšā viņš ir izģērbies, izrādījis savu kailo ķermeni, arī tuvplānos. Drošāk interneta centrs par seksuālu raksturu noziegumiem pērn saņēmis 23 tūkstošus ziņojumu. Šajā skaitā ietilpst gan vecāku iesniegumi, gan ziņas par serveriem, kas atrodas Latvijā, bet citādi nav saistīti ar Latviju. Bērni visbiežāk tiek uzrunāti kādā no spēļu platformām vai sociālo tīklu vietnēs, no kurām viņi pamazām sarakstoties, tiek pārvilināti uz citām platformām. Tajās viņus mudina izģērbties kameras priekšā. To bieži vien dara cilvēki ar viltus profiliem, kam profilā attēlots izskatīgs vienaudzis. Tie varbūt arī jauni izglītoti cilvēki, kuri to dara vai nu peļņas nolūka, vai nu vienkārši izklaides dēļ. Tie varbūt arī vienaudži. Tie varbūt pat cietušā pazīstamie cilvēki, kas to veids aiz aitrēbības, aiz kaut kādas uzmanības trūkuma, dēļ pārtrauktam attiecībām. Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijā norāda, ka riskam kļūt par interneta nozieguma upuri ir pakļauti visi bērni neatkarīgi no rakstura vai vecuma. Bērni jūt kaunu atzīties, ja pieļāvuši kļūdu, tāpēc vecāki tiek aicināti nenosodīt bērnu, bet palīdzēt. Ja viņš nevar uzticēties arī saviem tuvākajiem, tad nu, tas ir ilgstošs toksisks stress, stresa līmenis aug arvien lielāks, un faktiski nu, bērns var nonākt arī pie paškaitējošām darbībām un arī, protams, nu, diemžēl, bet arī pie pašnāvības mēģinājumiem. Lai novērstu nākotnes noziegumus, vietnē droši internets LV izvietota anketa, ar kuras palīdzību gan bērni, gan vecāki varētu pārbaudīt sevi un bērnu, vai nav saskārušies ar pavedināšanas mēģinājumiem internetā, un padomi, kā rīkoties, ja ir aizdomas, ka noziegums tiek plānots vai jau ir noticis. Zanda Ozola Balode, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.